Iztak, tak, tak, attak, tak, tad met pa labi, ka tā tikām garām ātrāk, lēnāk, tik, tak, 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 mums nedeg, nesvilst nekas, lai tikai tak, te, tak, te, tak, lai tikai tak, te, tak, te, tak. Vispār ir tā Cieceres upe? Pirmam kārtām tā Cieceres upe sāks Cieceres ezerā. Tātad viņa iztek no Cieceres ezera. Viņa ir viena no garākajām Ventas labā krasta pietekām. Nedaudz pār par 50 km. Un tad saprotams, viņa ir mainīga savā tecējuma garumā. No šajienas skatoties, kura mērum ir tas sākumiņš? Aiz skatu toņu, ko mēs tagad varam redzēt, virzāmies tālāk uz ziemeļiem un tad arī Cieceru tur iztek. Agrāk visi domāja, ka Cieceres ezers ir 50 metrus dziļš, taču tagad zināms, ka tikai 22, kas, protams, visu maina. Daži cilvēki ticēja, ka ezerā mītošās zivis ir aira lielumā. Tāpat ezers atrodas subglaciālajā vagā, kas normālā valodā nozīmē, ka vietām ūdens tilpne vairāk atgādina upi ar stāviem krastiem nekā ezeru. Un tur atrodas arī Cieceres ezera sala, ko dēvē arī par Ozolu salu. Tā tas iegājies tāpēc, ka tur aug minētie koki, nevis reperi. Pirms kara sala bija iecienīta atpūtas vieta, tur pat tika rīkotas kāzes. Bet vēl tur mēdza pulcēties revolucionāri, kuri sapņoja par taisnīgumu. Jaunieši dziedāja un lasīja dzeju, tad viņus noķēra un izsūtīja, bet pēc tam tomēr viņu taisnīgums iestājās un kādu laiku arī turpinājās. Palika piemiņas akmens viņiem par godu, bet interese par to manām noplakusi. Kāda brocēnu avīze uzrakstījusi Cieceres ezera CV, kurā minētas tā intereses? Ziemā aizsalšana, pavasarī atkušana. Vilināt cilvēkus nāk peldēties. Patīk cilvēki, kas nečurā ezerā. Un neviena paša vārda par revolucionāriem. Mūsu tur fonā ir Cieceres ezera sala. Un ar ko viņa ir tāda īpaša? Un tādēļ, ka tas ir dabas liegums. Nu, tagad tas mūsu galvenais uzdevums ir kaut kā, kaut kur pielaimot klāt pie salas. Re, ka tur tāds caurumiņš cauri. Kaut kāds. Pie tā Ozola, jā, man šķiet, ka tur varētu būt labi. Uz tās salas ir ļoti daudz Ozola. Bet pie tā, kurš tur ir atsedzies. Re, ka mēs pat glauni te esam. Jā. Kur gan? Nu, te ir tāds pamatīgs wild, wild. Urga! Bet nu tā mēs varam redzēt, tāda ir tā daba, tur, kur cilvēks nejautas, izskatās šādi. Viss krīt un gāžās un aug vietā, netraucēts mežs. Tā kā redz šitādu mežu, tad ir skaidrs, ka patiesībā tie meži, ko mēs parasti, nu tā kā ikdienā redzam, tie ir principā parki. Tie principā ir saimnieciskie meži, kas paredzētu meži strādāja, un tad šie jau, protams, ir pilnīgi citi. Jo te tā prioritārā funkcija, protams, ir dabas aizsardzība. Tas nebija beigi ilgi. Paskat, kā te viss ir satrupējis.
Un šitādas jau ļoti sadalījušās kristālus. Tas ir man pati tā vislielākā vērtība. Un domāju tieši par dabas daudzveidību. Un bieži vien pat tādos mirušajos kokos ir vairāk sugas nekā dzīvajos kokos. Tā tas ir. Mirušais bieži vien ir dzīvāks par dzīvu. Turbūt būt mirušam nozīmē būt dzīvākam nekā tad, ja tu esi dzīvs. Un īstenībā tā jau ir. Taču dabā jau viss ir saistīts. Tas, kas nomirst, tas kļūst par varotni kādam citam. Jā. Tā kā priekš dabas tas bardats viņš ir ļoti, ļoti labs un vēlams. Urga! Nu, re, ko tur jau mēs varam sākt redzēt milzenīti. Tādu skaistu, skaistu lielu ozolu. Nu jā, šis ir liels. Ir aptuveni šajā salā 150-160 gadi, kas principā priekš ozola nemaz nav tik daudz. Līdz ar to viņš vēl augs, briedīs gan augstumā, gan platumā. Labi, mēģinam atrast man šiet to piemenē, ka tas būtu labi, ja mums tas izdotos. Piemiņas akmens tiem revolucionāriem. Viņi tas slēpās kaut kādās mājās, teltīs, zem zemes? Viņi šeit vairāk rīkojas tā kā savas sapulces. Nu, tāda vieta, kur vienkārši var atbraukt, nav acīs nevienam, ienākt tajās meža viducītī salā. Un runā viss, kas vajadzīgs. Tājiem kaut kā. Nē, te ir. Cīnītājiem 1907. 1910. Gads, neku te, kur viņi ir pulcējušies. Un tas lielais varenais ozols, tas revolucionāru ozols viņiem par godu. Un es domāju, ka šito gan mēs neapķērķam, mēs mēģinām tad riem. Nu jā. Nebūs, vai ne? Nu, mīšķiņ, reāli, tā kā... Urga savu ķepu var ielikt, un tad šeit. Pietiks. Urga! Urga, hop! Urga, hop! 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 Laba! No šajienas patiktās zākuši izskatās pēc okeāna vētras laikā. Tad riktīgi asi viļņi. Baltais akāciju pālāk. Es mācēju Danci Vest. Tas ir par Cieceri. Ja atceraties šīs dejas horeogrāfiju, 53 km garumā šī upe nemitīgi šaudās te pa labi, te pa kreisi, pa ceļam uzgriežot sudmaliņas ar 52 pietekām, tostarp Vēršādu, Krimeldi un Paksīti. Meitene būdama, Cieceri lūd sevi nejaukt ar brāli Cieceri, kurš brīvezers un kurā jau kopš 13. Gadsimta bija atļauts brīvi zvejot katram kurzemniekam. Ezera padomu un ūdeņus pasmēlusies. No Saldus Paugurainis Cieceri aizlokās līdz pat ietekai Ventā jau Kursas zemienē. Procēnos atklātās kaļķekmens iegulas jau izsenis pārtop augstvērtīgā cementā. Dažā labā mājā pie sienas joprojām gozējas brocēnu flīzes, bet jumtu klājta ražotais, tiesa veselībai kaitīgais šīferis. Brocēnos dziedātāja rīkli ievingrinājis Artūrs Šingirejs jeb Dons, un ledushallē hokeju spēlēt mācījies Gunārs Skvorcovs. Brocēnu cementa rūpnīcā, Brocēnos pamatā cementa ražošana jau sākt no 1938. Gada. Tādēļ, ka te pats Cieceres ezera krastos atklāja kaļķekmeni. Un tad mēs sapratām, ka mēs Latvijā varam paši ražot cementu, jo līdz tam cementu mēs ievedām. Un kā visi zinām, cements ir otra izmantojamākā lieta aiz ūdens.
Tātad viss, kur mēs šeit bruģīti, sēkas, flīzes, ķieģeles, viss tas ir pamatā, ir cements. Cementu pazīst jau kopš senās Romas laikiem. Ļaudis sajauca vulkāniskos iežus un šķiet pilnīgi visu pārējo, līdz sanāca masa, kas ātri sacietē un paliek izturīga uz mūžību. Lai gan no pirmā acu uzmetiena cements šķiet pelēks, ciets un garlaicīgs, kas tā arī, protams, ir, taču sākotnēji tas mājo kalnos, kas ir skaisti. Tur cilvēki izlauž no kalna kaļķakmeni, kuru turpat uz vietas sasmalcē. Savukārt šo masu viņi sajauca ar mālu un karsē, tādā veidā iegūstot tā saucamo klinkeru. Tad arī klinkeru samaļ un pievienotam ģipšakmeni. Un tad gatavo maisījumu, sajaucot strikti noteiktās proporcijās ar ūdeni un smiltīm, iegūst betonu, kas ātri sacietē un ir teju visu mūsdienu ēku pamats, jo cilvēki visu laiku kaut ko būvē. Pastāv milzīgs daudzums cementa veidu un sastāvdaļu, bet to visu nav vērts iecementēt savā atmiņā. Tie kaļķakmens resursi nebeigsies. Tagad pie Cieceres ezera vairs kaļķakmeni neiegūst, tas tur ir beidzies, bet mums ir netālu 30 km attālumā karjeras kūmas, kur kaļķakmens vēl pietiks vairāk kā 100 gadiem. Un tad, ja mēs skatāmies, kas tad ir tās galvenās izēvielas, lai mēs saražotu klinkeru un pēc tam cementu. Nu, mēs varam šeit apstīties, ka mēs varam redzēt pilnīgi visu to galveno procesu, kas ir tā klinkera apdedzināšana. Un mēs saprotam, ka krāsnī, lai veidotos šis klinkers, temperatūra nedrīkst būt zemāk par 1500 grādiem. Un tas ir tas, kas nāk ārā, jau atdzesēts. Un tas ir tas klinkers. Nu, kas mums tur bija iekšā klinkerā? Kaļķakmens, mals, smilts, no kurināmā pelni, kas visi apdedzināšanas procesā veido šīs klinkera bumbiņas. Ja mēs skatāmies, tad tā klinkera ražošana no viens puses ļoti vienkārši. Tas dārgākais un viss tas sarežģītākais process viņa ir pareizi apdedzināts. Skaidrs, ka, lai tu dabūtu temperatūru 1500 grādu, tev ir jābūt ļoti labam kurināmam. Šos kurināmos izmantojam ļoti maz fosilos, bet ļoti daudz alternatīvos. Un tie ir kurināmie, kas ir sagatavoti no atkritumiem. Var riepas izmantot labi kā kurināmo. Man liekas, ka es nekad neesmu bijis pie šādas riepa kaudzes. Kādreiz bija populāri dedzināt riepas Jāņos ugunskurā vai vēl neskas. Tie ķīmiskie bīstamie savienojumi veidojās tajā diapazonā no 200 līdz 400, kas ir tieši mūsu plītiņās ugunskuros, tā kā noteikti nevajadzētu atkritumus dedzināt ne ugunskurā, ne plītiņā. Tā labā lieta, ka mums tajā krāsnī ir tā temperatūra 1500 grādi. Vienlaicīgi jūs padodat šos kurināmos krāsnī, kurā iekšā jau ir kaļķakmens, māls un smilts. Un šie materiāli pie attiecīgām temperatūrām absorbē to pie sevīm. Piemēram, riepās ir ļoti daudz sērs. Un mums klinkeram, lai viņš būtu pareizi stiprība, šis sērs ir ļoti svarīgs. Un paskatīsimies, kā tad izskatās šis alternatīvais kurināmais. Man nelikās, ka tās mirdas. Nu, teiksim, skaidrs, tie jau ir atkritumi. Urgai arī nepatīk tās vakuņas, lai kaut ko tur šķauna, kaut ko ņemās. Nu, redzēt, šis ir riepu tekstils. Urga, Un tas, ko mēs redzam, tur sasmalcinātie tie sadzīves un rūpnieciskie atkritumi. Kas tur iet iekšā? Tur iet iekšā papīrs, kartons, tekstils. Pēc vairākas rūpnīcas neizmantoja šādu kurināmu. Daudz lētāk un vieglāk ir padot akmeņogles, bet tā nākotne un tā vīzija par tām zaļām idejām ir tā, nevis noglabāt šādu veidu materiālu poligonā, bet izmantot un iegūt no viņa enerģiju, un plus vēl, teiksim, saražot labu produktu. Izmantojot šos alternatīvos kurināmos, nepaliek pāri ne pelni, ne notekūdeņi. Šeit tie pelni ir kā izējmateriāls klinkera ražošanā. Nu, iesim apstīties kaļķakmeni. Vai šeit braukā strādnieki apkārt tādiem trīsritaniešiem? Jā, jā. Tāpēc, ka rūpnīcas teritorija ir liela un viņiem ir vajadzīgi kādi instrumenti vai kas, tad viņiem ir jāspeciāli riteņi. Mums ir arī elektromašīnīte, kas mums braukā. Nu, tā, lūk, jūs esat kaļķakmens noliktavā. Viņi tiek veidots tādās kaudzēs un pēc tam, jā, liek uz lentes un tad tālāk jau viņš tiek padots uz dzirnavām samalts
Un tad tas, ko mēs vienmēr sakam, mums nav nafta, mums nav gāze, bet mums ir kaļķakmens. Mums arī ir mūsu vērtības, kuras varam izmantot un ražot augstvērtīgu produktu. No mūsu paša zem dzīlēm, tā kā droši. Šis ir ļoti mīksts. Es tik patīkami vienkārši paberzēt pirkstiņos. Urgā! Neklā! Neklā, tas arī! Neklā, neklā, neklā! Mūsu stāstam redzams gals Katram sals Mēs esam tagad uz vecā dzelzceļa uzbērumu, kurš savienoja. Šeit bija kādreiz dzelzceļš, tas savienoja kaļķu cepli. Draudzībā, kas tagad ir draudzība ar Brocēnu šīferu kombinātu. Un par šo sliedēm veda tos akmeņus, kurus mala tajā ceplī aizved uz kombinātu un tad pārstrādāja kaļķī un cementā. Un, nu, šī tagad ir Cieceres upe, kurai šeit ir sākums. Bet tas sākums ir tāds stipri sekls šobrīd. Cik vasara. Nu, un tad tā upīte ir tālāk viņa aiziet uz Cieceres Dzirnavu dīķi, kur galā ir dzirnavas, kas šobrīd ražo elektrību. Tagad jau pavasaros ir diezgan augsts ūrens, tāpēc, ka tur ir nu, stabiņš ar to augstumu. Iesim laivot, tad jau redzēsim, cik mēs tik tālu tiksim. Jā. Bigi! Bigi, bigi, bigi! Bigi, nāc iesim! Nāc te! Nāc iesim! Nāc, Bigi, brauksim ar laivu! Bigs iespēr! Jautājumi, pārmetumi, noteikumi, rīkojumi, meklējumi. Dzīve bez apstājas. Liel veikals man. Ir viena no daudzām trasēm, kas mums saldo ir tūmā Cieceres ezeram, var aiziet nopeldēties pa taisno. Un es jau mācēju braukt ar, man liekas, 4 gadiem mocīti. Nu, sākamā kvadriņš, tad ļoti, okay. ļoti slikts mocīts. Etīgi slikts ķīniets. Ķīniets, jā. Tad bija bišķiņ labāks ķīniets un tad vienkārši krosnieks. Tagad krosnieks, jā. Un mums saldo ir baigi forškadām. Ir atbalsts visādiem jaunajiem un vispār motosportistiem ir bērnu jaunatnes centram, klubiņš, motopulciņš, kur viņi māca bērniem, jauniešiem skrūvēt, braukt ar močiem, viss, kas saistīts ar močiem. Brauc galvenokārt hobiju pēc un baigu sacensībām neskrien. Mēs pagaidām izbaudam to sportu un baigi neiespringstam uz to ilgumu un ātrumu. Un tā. Tu varētu parādīt, kā strādāt tas Ir tik labi. Ir tik labi. Okay. kā viņi piedarbina alstu? Šit. Kas tāds ir? Kurbulis.
Šajā pusē ir kurbulis mazajam mucītam, jā, tu viņu piekurbulē. Kas to sauc? Vai tu brauc tā kā uzspied šito pogu un beidz tā kā apstāsies. Tā ir bet... stop poga? Slāpētājs, jā. Duručkā, ne? Es tagad arī tik pilnu nedodu. Kas noteikti iedod pilnu gāzi? Tu, es tagad spodošu, es tagad iebraukšu šatā. Šatā iebrauks, jā. Nu, nav viegls sporta veids. Ļoti, ļoti nav viegls. Aizbrauc, smuts? Pāris reizes, jā. Kanjona veidīgā grava pie Saldus apliecina Cieceres straumes diženumu senākos laikos, ko saimniecībā veiksmīgi izmantoja hercogs Jēkabs. Ziemeļu karu nopostītā, uz visu 18. un pusi 19. Gadsimta izmirusī Saldus pilsēta, tagad lepojas ar trim mākslīgiem ūdenskritumiem un kultūras rezidenci Kapelēru namā, Saldus gotiņām un īpašo drūvas saldējumu. No Saldus nāk vēsturnieks Edgars Dunsdorfs, basketbolists Jānis Blūms un, protams, dižākais no Latviju gleznotājiem Janis Rozentāls. Slīpajās krasta nogāzēs par īstenu vēstures urķi te veidojies žurnālists Mārtiņš Ķibilds. Bet Kalnsētas parka izstrādē nenoriet saule, ko nevar vairs zaudēt. Var ko paldies saldiniekam Ērikam Ķiģelim un Mārim Čaklajam. Un tu vari taisīt trikus vienu pēc otra. Ir ātrums katram trikam, un arī ir dažādība. Tā kā ir ko darīt. Un ir... arī ļoti liels retums kingrails. Ir kingrails, jā. Mēs speciāli gribējām, lai mācītos, lai pēc tam arī iet ielās. Tāpēc mēs pieprasījām, varētu tā teikt, pieprasījām kingrailu. Un arī dabujām. Tas ir ļoti iespēdīgi. Jā. Kāds saldu ir skateboards? Vai viņš ir populārs? Vai ir jaunā paudze, kas to rider? Nu, viņš bija ļoti populārs kādreiz. Zuda skateparks, var teikt, daudz aizbrauc uz citām pilsētām, beidz skeitot, un tā kāds 10 gadus, var teikt, neviens cilvēks nebija. Uztaisījām skateparku, vienu no lielākajiem Baltijā, ja ne lielākais, labākais. Uztaisīja savu skateskolu, tagad jau var redzēt. Braukā meitenes, čaļi,
Un kas nopietni, jau varbūt skeiteri zinās Salds Saldos, esam komanda un tie vēl joprojām esam kodols palikuši. Tā kā Saldo ir populārs skateboards. Sporš. Jā. Jā. Laikam jāatbraukā. Pabraukam. Šeit darētu tas stāsts par to, kā savā laikā mums auda bruņķus nu, ar vairākiem ātrumiem, kā es smējos. Jo ne pa visu mūžu būs tieva un slaida, vai ne? Dzīvē būs visādi. Tad jāatstāja rezervīte. Vienmēr bija rezervīte, jā. Nu, šīs krāsas ir tā kā... Šie ir tieši tā kā saldus bruņķi. Nu, lai mēs paskatītos arī šie. Un tomēr mēs krustiņi viņi mums atšķirās, redzēt, arī, kā saku, mēs arī dzīves mācījāmies krāsot pašas ar dabīgām krāsvielām. Šie ir ļoti pieredzējuši bruņķi, jūs redzēt, cik ātrumi viņiem ir. Jā, katrs var pie savu augumu pielāgot. No kādiem augiem iegūs šīs krāsas? Mēs sakrāsojām priekš arheoloģiskiem tērpiem. Uh-huh. Un tad mums bija gan sīpolu mizas, gan kārkli, gan nu, visādi augi, visādi. Mm-hmm. Un tur ir svarīgi tā, lai krāsa būtu noturīga tā kodināšana. Un kodināšanai, lai cik dīvaini tie ir vai nu pelni, vai urīnci. Mm-hmm. Pizem matu līniju, jā, skronīšana, jā. Šobrīd mēs atrodamies muzeja kompleksā, kas sastāv no vairākām ēkām, bet pat galvenā ēka ir mākslinieka Jaņa Rozentāla darbnīca. Šo ēku viņš būvēja pēc tam, kad atgriezās no Pēterburgas. Un Saldus pilsētas, varētu teikt, tajā laikā miesta dzīve viņam bija garlaicīga, tāpēc viņš nolēma doties uz Rīgu. Un Saldus ir arī lepojās ar to, kad mākslinieks ir šeit dzimis. Topošais mākslinieks piedzima Kalēja ģimenē. Vienīgi nav skaidrs, kāpēc viņa māja sauca par bebriem. Par Jaņa Rozentāla tēvu minēts, ka viņš mācējis lasīt, un tas nav maz. Ņemot vērā ģimenes finansiālo stāvokli, Jānis bija spiests strādāt gadījumu darbus, piemēram par pircēju aicinātāju, bet tad kļuva par mākslinieku, dabūja sudraba medaļu un visiem patika. Viņš gleznoja portretus ainavas arī altāra gleznas. Viņš bija uzticīgs realismam, vārdu sakot, bija reāls mākslinieks. Vēl viņš piedalījās studenta pulciņā Rūķis, kur darbojās arī citi latviešu radošie. Tāpat viņš aprecēja somu dziedātāju, kurā iemīlējās uz skatuves. Tāpēc viņa pārtrauca braukt koncertos, bet apmetās uz dzīvi Rīgā. Bet tad viņa emigrēja, jo negribēja karu. Taču svešumā pie Molberta Jānis Rozentāls ņēmis un nomiris. Nebūdami mierā ar šo faktu, cilvēki viņa pīšļus atveduši atpakaļ uz Latviju un aprakuši no jauna jau šeit. Bet varbūt iesim iekšā, paskatīsimies, ko tad viņš darīja Cieciers upes krastos. Raksturot Saldu, nepieminot Rozentālu, tad tas ir nepilnīgs portrets. Lai mēs arī kādos griezumos runātu varbūt par Saldu, un tas Rozentāls ir tas, kas šeit ir tas tāds redzamākais un tāds... Un arī tāda atziņa, ka viņš no šī vienkāršā lauku zēna patiesībā, kam nebija arī tie līdzekļi,
nu, ka viņš sasniedz tomēr tos savus mērķus. Un, kad viņš bija Pēterburgā, ka viņš ceļoja pa Eiropu, es domāju, tajos laikos daudz varbūt pat īsti nezināja kaut ko tādu. Kas ir aiz horizonta, vai ne? Kaut kā tā. Tad bijamies cauri. Rozentāla taka saldo saucās šī vieta. Un daudz viņš ir gleznojis sadzīviskas ainas. Cieceres upē veļas mazgātājs. Arī šie vītoli ir pie Cieceres upītes. Tad parkā mums ir Rozentāla akmenis pie Cieceres upītes. Stāsta, ka viņš tur piesēdis un atpūties. Jā, kur ir Rozentāla akmenis? Šitās? Jā. Interesanti, kā viņš sēdēja kaut kā... Tev ar tā labi. Nē, tad slīps. Urga. Op. Aba. Tagad tu esi Rozentāls, iejūties Rozentālā. Jā, tā ir ļoti forša vietiņa. Jā, tāds miers, man liekas, ienākot vispār parkā. Un vispār saldus. Jā. Arī in general. Ir arī diezgan daudz tiltiņu, tā kā braucot pa upitam. Jā, tā vienu gadu klases biedra rakstīja zinātnes pētniecisko darbu par tiem tiltēm. Par tiltēm? Jā, viņi tiešām ir daudz. Pār 20 sanāca pēc. Un tagad saldes nav ļoti liela pilsēta. Jā, ir tik daudz. Saldes par veca pilsēta? Salīdzinoši, jā. Te ir bijusi arī koka pils. Tas, man liekas, pats sākums pilsēta, tajā augšā pilskalnā. To mēs saucam pa pasaules malu, jo tur vakarā arī tik foršu mašīnām ir aizbraukta visu pilsētu, var redzēt gaisviņās. Wow. Jā. Urgi, padzirties? Padzirties? Srūkoks sauc medus piliens. Jā. Bija tāds projekts, kur uz sienām mūsdienīgi attainoja kaut kādu fragmentu no Jāņa Rozentāla glaznā. Jā. Tad, man liekas, pavisam pilsētā ir četri. Bet tas Rozentāla Geras, viņš tā kā tāds, viņš visu laiku ir jā, kaut kāds. Jā. Mēs viņu arī cenšamies uzturēt visu laiku, ko papildināt. Pa visu pilsētu ir arī dažās vietās izvietoti Jāņa Rozentāla mākslas darbi. Kā tajā vietiņā, kur viņš ir gleznojis, ir arī glezni pielikt tā kā redzēt dzīvē un gleznā. Rekur arī, jā. Tas tā kā uz to tiltiņu vērsts Rozentāla darbs. Viss tas Rozentāla gars vēl joprojām mūsu pilsētā dzīvo. Un labi, ka tā. Šeit ir gleznas Ievas skice. Par šo es gribētu pastāstīt ar vienu tādu lietu, kad mākslinieks bija sagleznojis vairākus tos darbiņus un tirgojis pa 5 un pa 3 rubuļi. Un īsti viņam nevedusies tā tirgošana. Un tad viens viņa draugs par vienu uzgleznotu aktu, esot tirgus dienā palaidis tādu stāstu, ka iespējams tā sieviete ir tam vīram sieva, ko viņš ir uzgleznojis tajā aktā. Grib, negrib, tam vīrietim bija jānopērk tā glezna, lai visi iedzīvotāji neiet vērtēt, vai tā varētu būt, vai tā nevarētu būt. Nu, lūk, tādas visādas marketinga lietas viņi piekopuši tajā laikā. Nu, lūk, slavenais darbs pēc divkalpojuma. Tad, kad viņš... Mākslinieks gatavoja to savu diplomu darbu, viņš vienkārši sēdēja tirgus laukumā un tur kaut ko skicēja, gleznoja un garām gāja viņa kaimiņš Putra. Un viņš tā kā jautāja, ko tu te dari, un viņš saka, gatavoja diplomu darbu. Un, un Putra saimnieks jokodams esmu teicis, nu iezīmēji man, tad es tev labi samaksāšu. Un paiet kāds laiks, un tas Putra atkal iet garām un skatās, jā, viņš ir iezīmējis. Un stāsta, ka viņš viņam ir iedevis 100 naudiņas par to. Tā cilvēki tad ir runājuši. Kurā gadā tas bija? 1894. Kas tepi cilvēciņies? Tas ir no Jāņa Rozentāla gleznes. Pēc baznīcas tās tika šogad tikai uzstādīts. Tie ir tie galvenie tēli. Jāņa Rozentāla mākslas darbs dzīvē. Cik forši. Turga. Kur bučiņi? Viņi jau nav stulbi, jau saprotu, nav. Urga. Kāpēc tieši šeit? Tāpēc, kad baznīca ir vēl joprojām no Jāņa Rozentāla laika. Tāds arī tāda viņa izskatījās. Tā kā reāli, nu, īstajā dzīvē tā glāzda. Jā,
tāds bija mērķis parādīt, var teikt, šo gleznu dzīvē. Tā, nu šodien tagad esam leģendārajā Salu MRS dirbparkā. Leģendārs tāpēc, ka viņš jau ir vairāk kā 30 gadus šite. Tieši šitajā pašā vietā, protams, tramplīna un viss izkārtojums katru gadu mainās. Tā ir vieta, kur bez jebkādām ieejas maksām, bez nekā, tu var braukt ar riteni, braukāties. Protams, attiecīgi jābūt kaut kādam ekipējumam, drošībai. Katru gadu būvējam. Tā ir gar upi, upes māla upi, tāpat tā kraujas bišķiņ lejā ir. Ļoti tu no upes arī ņemam ūdeni, lai laistītu reils, jo viss, protams, no zemes un māla taisīts, visam vajag ūdeni daudz. Tā upmals treilu rinda ir, gribētos teikt, ka vecākā Latvijā tāda veida treilu rinda. Kopš es braucu visu mūžu ar riteni, viņa vienmēr tur ir bijusi. Nu un jā, braukājās tā visādas paudzes, tur, nezinu, no sākot no pusotra gada vecuma ar balansu riteņiem pa kočku trasīt līdz, nezinu, pat 50 gadīgi mierīgi tam mauc, nu, kas ir visā tajā iekšā. Un jā, un katru gadu mēs te kaut ko veidojam, pārveidojam, un viss notiek kā paša iniciatīvas pēc. Bet jūs visi ar roku rokat, nu, tos tramplīnus? Ir tramplīni, kurus ar roku, vai nu izīrējam kādu traktoru, vai kāds piepalīdz, kam ir traktors, atbrauc ar to galveno lielo lielumu pārstumu, izveido to lielumu, tad viss. Viss pārējais, protams, viss tas smukums tiek pabeigts ar roku. Ja šita paskaties, pieaugušie ir plus mīnus 30, un viss pārējais ir plus mīnus 10 gadi. Bet, nu jā, tas nozīmē to, ka pēc 10 gadiem nu, te būs pamatīgi. Te būs pamatīgi. Spožu stāka zīvi, zelta zviņa slava, tā kā zvaigzne krīt un dzies. Kādiem savus auras zaudētiņus nāc uz manā trepēs pēlēties. Kur ir tavi ģenerāļi, kur ir viņi, ja vēl dzīvi, karus ceļus iet? Kalniem savas, aulas saldātīļus. Airītes pilskalna pēnā. Atzimušajā Airītes stacijā mutuļo dzelzceļa vēsture, pieminot arī pirmo Latvijas armijas virspavēlnieku Oskaru Kalpaku, kurš te izkāpa, lai dotos uz mājām Cieceres otrā krastā. Nāks tālāk. Nu tā, mēs te paši esam kaut kādus gandrīz 10 gadus, bet varbūt teikt, var teikt arī 15 gadus, jo sākumā mēs tā divi rīdzinieki vienkārši nopirkām lauku māju tur pārceļam un staigājām apkārt šai stacijai. Un bija ļoti žēl, ka viņi tā iet postā un bija arī ļoti jūtams, ka cilvēki ir būvējuši to staciju ar tādu lielu mīlestību un prieku un lepnumu. Un galu galā viņi stāvējas vaļā bez logiem, bez durvīm un ar cilvēkiem, kas te nākuši vilkuši ārā, ko varējuši.
un izturējies to periodu. Un tas periods ir bijis jau nu, kaut kur no 67. Gada, vismaz varbūt no 93. Tā ir galīgi beidzies viss, jo vilcienu vairs nepietur. Tā ka gribējās kaut ko darīt lietas labā. Nu, un tad bija dzelzceļam izsole, un laikam es divas naktis negulēju. Man likās, ka nopirks kāds manējo staciju, nu, jau manējo staciju, bet nu, neviens tik traks nebija. Bet tā sajūta bija tāda spēcīga, ka jāiet un jādara. Bet ar to sākās viens tāds liels posms, kad uzkāpām uz sliedēm, un tad tas vilcieniņš aizgāja kaut kādīgi. Un tur tagad iekšā ir muzejs? Mums nenotiek zinātniska darbība, mums notiek, es nezinu, happenings vai nebijuši sajūta restaurācija, varbūt kaut kas tāds. Es varbūt esmu redzējis muzejs daudz savā mūžā, un ļoti daudz ir tādi, kur neko nedrīkst aiztikt. Tāpēc mums ir viss aiztiekams, ir šīs te kartes. Viss ir paštaisīts. Un tā ir pirmais neatkarīgās Latvijas dzelzceļš. Ļoti īsā laikā ar vareniem tiltiem un ļoti skaistām stacijām. Nu, jau liekas, ka manajā ir visskaistākā, vai ne? Ir, vai ne? Nu, tā. Bet patiesībā, protams, šis bija standarta projekts, un tādu bija trīs. Var redzēt tā tad josta. Un Airīte bija pilnīgi vienāds projekts, un tāds pats arī Tadaiķi. Tomēr visi, kas šeit atbrauc, sajūt, ka te ir kaut kas īpašs. Nu, varbūt, ka te visu laiku ir bijuši labi cilvēki, kas domājuši labas domas. Tie cilvēki, kas paliek mums pa nakti, var arī lasīt grāmatu plauktu. Tur ir viss par dzelzceļu, ieskaitot Annu Kareņinu. Bet ir arī dažas tīri unikālas grāmatas un kartas. Nu, piemēram, šo stacijas priekšniekam bija jāglabā zemes pilvena. Ja nebija seifs mājās, tas ir PSRS karšu albums, dzelzceļu karšu albums. Kāpēc zemes pilvena? Nu, tāpēc, ka liela atbildība. Nu, gadījumā, lai tiešām lai kāds spiegs nenozog. Bet, nu. Tā kā zīvi zelta zviņa slava, tā kā zvaigzene krīt un dziest, paņem savus. Jūs šito būvējāt? Jā, viss šeit faktiski ir pašu būvēts un pašu izsapņots. Bet visas labas lietas jau sākās ar labiem cilvēkiem, un mums vieni labi kaimiņi pārcēlās uz šajiem no Anglijas. Un viņi atnesa šos vilcieniņus kastēti, tāda veca vilcienu modelīša no 50. Gadiem, nu, un teica, uztaisiet kaut ko. Un to mēs uztaisījām, bet ir jau tapušas ļoti daudz spēles, man liekas, tādas, kur cilvēki sacenšās un konkurē. Un tāpēc doma bija taisīt kaut ko uz sadarbību. Un kā šitie strādē? Katram spēlētājam ir jāmin tā šī mašīna kājas, un, protams, ka tas nav viegli, bet jāatcerās, ka mūsu omītes ir tā tikai šūšas visas bikses un krekls un visu kaut ko citu. Un jāmin un jāvēro šīta bultiņa, jā, tad katram ir savs spidometrs. Tā, nu ir jāuzdod. Un tad, kad jums iznāk kaut cik sinhronizēties, jā, kad tā bultiņa noturās zaļajā joslā, tad sāk celties vidējais rādītājs, un tad ir kaut kas sāk notikt. Viņš strādā tikai abi ir zaļajā, ja? Jā, tā. Nu, tā nav automātiskā ātrumkārda, nē. Tad dziļa ielpa, un jā, un tagad notur. Galvenais izturēt, tagad jā. Nu, es turu. Nu, es arī esmu atpakaļ. Nu, maleči, un tagad izturiet. Nu. Jā, iedegās gaismiņas jau tuneļa galā. O, ļoti labi, ļoti labi. Tad tu iedeg uz melnījās? Jā, tiek līdz melnījās. Tad nokūpēs melni dūmi. Nu, jā, redzi. Es zinu tikai to, ka beigtu Napoleonā progbedrē, lai tas nesmirdētu, bet dzīvu kaķēnu baro ar siltu pienu. Jā,
kaimā koņi un vairs nekā. Šeit nekas nav sarunāts, gribas pusē nerunāt. Daba šeit atkaro savas pozīcijas. Kādreiz pirms 35 gadiem te bija celiņš vēl. Tagad cilvēks te ļoti reti parādās. Nu jā. Hehehehe. Nav pat eņģeļu, šeit nav nekādā. Viss šeit liekas savādāk, gribas klusēt, nerunā. Nerunā. Var jau būt, ka tā tam jānotiek, šajā vietā man jāpaliek, un man vēlreiz tevi jāsāk. Urka! Urka, nu... Kaut ko ir izdevies atrast šodien arī. Ko jūs tu vispār meklējat? Zivis. Tas skan varbūt nedaudz jocīgi. Zivis jāmeklē upē. Jā. Šeit mēs meklējam zivju fosīlijas. Piemēram, šādas. Wow. Pagaidām tikai attīrītas, lai saprastu, kas pa zivīm. Šeit ir bruņu zivju atliekas. Wow. Jā, tas dzīvoja šeit plašā jūrā vai deltā pirms 363 miljoniem gadu. Parasti cilvēkiem paliek lielas acis, jo grūti pat iedomāties, ka kaut kas tāds varētu tik ilgi saglabāties. Senos laikos dzīve bijusi krietni grūtāka, tādēļ pat zivīm bija bruņas, nevis parastas zvīņas. Lielākā daļa dzīvības tolaik koncentrējās ūdenī, taču pirmie uz sauzemes izkāpa augi. Viena zivs bija apsvērusi iespēju doties uz sauzemes, lai gan tas tā arī nav īstenojies, tomēr tai izveidojās četras kājas. Protams, no tā piepeši izriet, ka tā nemaz nesot zivs, bet vienkārši visu mūsu sensis. Uz sauzemes izkāpa tikai abinieki, kas bija nākamais evolūcijas attīstības posms. Tomēr arī tie saglabāja atkarību no ūdens vairošanās laikā un arī vispār. Varētu pieļaut, ka tas notika tieši Latvijā, lai lepotos vēl vairāk. Bet četrkājārais dzīvnieks tika nosaukts par Ventastega kuronika, par godu Ventai, kaut arī atrasts pie Cieceres upes. Pēc skata tas atgādināja krokodilu vai salamandru. Diemžēl nav iespējams noteikt ne tikai tā pirkstu skaitu, bet arī krāsu, kas mūs ļoti interesē. Latvijas Banka piedāvāja savu krāsas versiju. Tā izdevas monētu, kura Ventastega spīd tumsā. Reti, kura lieta uz pasaules ir tik vērtīga, kā tumsā spīdoša monēta. Bet šī ir nieka 5 eiro vērta. Daži vēl joprojām uzskata, ka Ventastega varētu būt taisnā līnijā mūsu sensis. Es domāju, ka nē. Visdrīzāk nē, jo Ventastega ir bijis no tāds akvātisks dzīvnieks, tā kā mūsdienās delfīni. Ļoti labi pielāgojusies peldēt. Bet kaut arī bija kājas staigāšanai, nu, galīgi konstrukcija nav piemērota. Kādreiz šeit Lietuvā un Latvijas teritorijā atradās jūra. Sekla no ziemeļiem plūda varenas upes, un tās nesa smiltis, mālu, un šeit, kur jūra sastopas ar upi, arī šie veidojumi izveidojās, un tajā samārā seklajā deltā notika kaut kāda katastrofa. Un tad vienlaidus mālainā kārta tiek uzjundīta šeit ļoti daudz māla saveltņi. Atnāca vietējās varas pārstāvis un ilgi runājām, es viņam stāstu. Te bija plaša sekla, silta jūra, starp citu ļoti silta, varētu būt, ka ūdens temperatūra gada vidējā pāri pa 30 grādiem tolaik. Kāpēc? Tāpēc, ka Latvija atradās apmēram pie 6. Grāda uz dienvidiem, tur, kur mūsdienās Kolumbija varētu būt. Jā. Tātad silts cilvēks pakasīja pakausi un saka,
skaista aina. To grūti iztēloties, bet sakiet, kā tās zivis tajā smiltīs ierakās? Viss tās no jauna. Pārsvarā šeit ir bruņu zivis, tās ir miermīlīgas. Un mednieces. Ja šur tur var redzēt zobus. Jā, no zobi pamatīgi, lai pārkostu bruņas. Ja bruņas ir diezgan pabiezas. Bet šeit ir... Tas bišķi liela. Nu, šis ir no liela, bet, diemžēl, aplūza. Dažkārt saglabājas arī tādi interesanti paraugi, kā, piemēram, šis ir bruņu zivs galvas skelets. Šī atvere ir tā kā orbitālā atvere. Tur divas atstiņas skatījās, ja. Vai arī jūs varat noteikt pigmentu, kāds bijis tām zivīm? Jo, nu, pigments jau nesaglabājas. Tā gluži nav. Tomēr pasaulē šur un tur atrod citos apstākļos, piemēram, konkrēcijās. Un tur rodas ļoti savdabīga tāda konservējošā vide. Tādā gadījumā saglabājas arī organiskās molekulas. Austrālijā atrada pazīmes, ka zivīs bija tajā laikā melnie pigmenti un sarkanie. Dažādās kombinācijās, līdz ar to varēja būt brūna krāsa, sarkanīga, oranžīga, ļoti tumšas zivis, bet nekas no sudrabainās. Mūsdienās zivis bieži vien ir sudrabainas, ja, bet devona zivis tādas nebija. Es esmu redzējis arī tādas rekonstrukcijas, kur zivs tādas sudrabaina, tā kā mūsdienu siļķi. Nē. Tā sudrabainā krāsa raksturīga tikai kaulu zivīm, un haizivīm nekad nav. Jā. Starp citu, haizivis tajā laikā arī dzīvoja. Šeit mēs nekad neesam atraduši haizivi atliekas, bet pie tērve tas gan. Es tā kā skan dīvaini, jā, bet nu, tur arī bija. Tad jau sudrabainā zivis salīdzinoši jauns. Jā. Urga, fū! Fū! Lū! Urga! Urga nācē! Nu, ko to tevi arī interesē? Nu, gandrīz uz kāpjums tā milzīgā, vērtīgā. Šogad sanāk man jubilēja. Es pirmo reizi piedalījos ekspedīcijā, vēl nebūdams paleontologs, 1981. gadā. Jā. 40 gadu darbu jubilēja. Jā, iespaidīgi. Jā, apsveicu. Paldies. Daudz laimes. Galvenais iemesls bija to laik, Ligita tur piedalījās. Jā, nu, un kopš tā laika mēs esam kopā. Paliek viens, viņš dabu svin, un māte Latvijā dēls min. Vai tavas kājas tava taka zin, vai tavas kājas tava taka zin. Bet atminēt būs grūti zemi šo, reiz Jāņu zālē. Kā jums ķeras? Varēja būt labāk. Sapalu pārsvarāt. Asars kāds frāpārs. Tā ūdenī stāvot labāk ķeras? Vai... Jā. Tu var novadīt to manekli. Jā. Pārkus zālēm. Vai tieši turēt straumē. Jā. Ok. Veiksmi. Tie vēl jau jāsaka. Jā. Ne? Tev jāsaka neāsaks, man jāsaka tev vēl. Neāsaks. Tev vēl. Cieceres ietaka Ventā atgādina par vēsturisko seno kuršu zemi Bandavu, kur daudzus gadsimtus vēlāk 1919. Gadā sākās visas Latvijas neatkarības karš.
kuršu ķoniņu krēslos skrundā kavējas atmiņas par 17. Gadsimta manufaktūrām, stikla cepli, pulvera dzirnavām, naglu, lielgabalu un šauteņu darbnīcām, kā arī slaveno novadnieku, teātra un kino kritiķi Normundu Naumani. Viņš zinātu stāstīt, ka Cieceres vārds ir kā akmenī iecirsts, jo cēlies no senās indoeiropiešu pirmalodes vārda Kerkir. Jautājums, ko tas nozīmē, ir liekas. Skaidrs, ka tecēt. Tātad taisīsim šodien zivju zupu. Un no tādiem dārziņiem, kas šobrīd ir sezonā. Un tie, kas ir dabūti no mana dārza. Ne, īstenībā, ne, man nav dārzs. Jo skrundi ir mazpilsēta un pašam audzēt īstenībā cenāk padārgi. Jo tev ir vajadzīga lāpsta jānopērk. Jānopērk ir sēklas, ir visi jāizdara. Un tas viss izmaksā lieki, jo tad, kad ir sezona, kad viss dārzeņi iet zenītā, tad tu viņus vienkārši var dabūt pa vilti. Jā. Aizbrauc pie mammas dabūt gurķus, aizbrauc pie čoma dabūt tomātus. To es sapratu tikai trešajā gadā. Un tagad man dārza vietā ir skaista paļava. A kā es, nu, piemēram, sīpolu gražu? Galvenais nevelc garumā, jo tu redzi, kad melnais mērkaķis nāk virsū. Mhm. Nu, re. Pataisīšu to pa īstu saimnieci. Gāzi grīdā. Jo smalkāk, jo ātrāk būs gatavi. Ui, viņa vēl dzīva! Toda, es tā neskaros klāpķēt dzīve. Tu pamaisi pa brīdiņu šito visu. Jau sāc tagad. Lai viņa jātura. Labi, tu man. Vai mums ir pa ceļā? Mūsu stāstam redzams gals. Katram savs. Paldies, zivteles. Tur aiz loga jūtams pavasars. Ok, būs labi. Aužiem būs jautājums par abiem mums. Tiemās ar galvu priecīgi vai skūs. Vai mums ir pa ceļā? Sucīgs pagalām flirts un klauni jautā kurš tad kuru pirks kurš ir kura paspārnēt